pierakstīt, ka visticamākais tu to esi noorganizējis, lai mani izprovocētu un pēc tam mestos virsū. Biju radio tiešajā ēterā, man zvana telefons, nepazīstams numurs. Es, protams, atbildu mans mīļākais radio ir radio Skonto. Un tur otrā galā, vai tu nebūtu ar mieru? Tur nospēlēt kādu lomu, tad man iedrošināja, ka nu, mēs ar to tiksim galā, ja vajadzēs, tur filmēsim pa vārdam. Un es saku, nu labi, okei, okay, jā. Un kad ir jāfilmējās? Nu, pirmā reize ir šovakar, jau pēcpusdienā, pēc tam rīt, pēc tam svētdien. Es saku, pak, tā kā šovakar. Mēs jau ikdienā esam spiesti kaut kādas lomas spēlēt, un šeit jau pēkšņi ir iespēja parādīt to savu, es nezinu, to apturēto, savaldīto daļu. Vēl viena lieta, ko esmu iemācījies dzīvē, nu nesacerējies uz baigo mērķi, ja, nu kad tas mērķis tagad būs nez kāds sasniegums. Ja ceļš uz mērķi tev nesagādā prieku, nu man liekas, ka mērķis nav tā vērts. Protams, arī ieguldījums, kārtīgs darbs, nežēlīga saņemšanās, tur izturēšana un tā tālāk, man personīgi sagādā prieku. Un tāpēc es teiktu, es tik daudz ko uzzināju, iemācījos, tu reāli vairs nespēju normāli skatīties jebkuru mākslas filmu. Tu reāli novērtēji mazāko aktieru darbu un pilnīgi citādi uz to skaties. Un tu saproti, ko tas vispār nozīmē. Tās 3 sekundes izdarīt to, ko no tevi sagaida. Nu, tā kā tas, ko var paņemt, ir nu, izbaudi procesu. Un filmas gadījumā arī. Nu, izbaudi to procesu, kas filmā notiek un tos cilvēkus, kas tur ir.